Šī jau vairāki mēneši, kopš Baltijas valstu aizsardzības ministri paziņoja, būvēsim aizsardzības līniju. Nu, pēdējās nedēļās Latgalē, tostarp gar ceļiem, aizvien aktīvāk redzams, tiek izvietoti metāla eži, lego bloki, kā arī šādi pūķa zobi. Šādi armija dēvē konstrukcijas, ar ko aizkavēt pretinieku, kas dodas pretī, piemēram, tanku kolonnā. Katra veida konstrukcijai – sava funkcija. Aiz betona blokiem, ko dēvē par lego, var labāk paslēpties, bet pūķu zobus pretiniekam grūtāk pārvietot. Šis te materiāls jau tika izmantots otrajā pasaules kara laikā, jo projām šur tur viņi vēl Eiropā ir redzami afidu ieauguši sūrnās un mežos. Un likās, tas jau būs aizvēsturiski, bet, nu, diemžēl, ka pierādīja reālās kara darbības Ukrainā, ka šis ir ļoti joprojām efektīvs līdzeklis. Pagaidām armija tos izvieto vienkopus pašvaldībām vai valsts iestādēm piedarošās novietnēs, netālu no robežas ar Krieviju un Baltkrieviju. Pēcāk tos izretinās, ne gluži vienlaidus kā būvē žogu, bet vietās, kur karavīri uzskata par nepieciešamu. Jāsagatavojas saulaicīgi, jo karam sākoties laika nav. Arī tā ir mācība, ko rāda Ukrainas pieredze, saka pulkvedis. Bilstot, iedzīvotāju papildu bažām nav pamata. Armija strādā pēc principa, lai būtu miers, jāgatavojas karam. Mēs savādām šos materiālus ne tikai, lai kara laikā arī apturētu potenciālu pretinieku kustību, bet arī atturētu viņu no šādām te domām. Sociālajā tīklā TikTok armijas paveikto izsmej vai kritizē. Arī kāds šoferis, kas novietnē pārkrauj pūķa zobus, sauc to par naudas atmazgāšanu. Nacionālo bruņoto spēku pārstāvis stāsta, ka izsludinātajos konkursos pieteikušies un uzvarējuši daudz dažādu uzņēmumu, tostarp vietējie. Mūsu gadījumā visi elementi tiek ražots jā, Daugavpils dzelzbetons, kas atrodas Daugavpilī. Izē materiāli, kas ir inertie materiāli, tie visi tiek iegūti LRN, kas arī ir patās pierobeža. Uz piegādēm tiek nodarbināti vietējie transporta uzņēmumi, tā kā es teiktu, ka nu, šis pasākums ir trāpījis mērķi ar to, lai nodrošinātu ar darbu tieši reģionālos. Savukārt tukšā Ditona pievedkēža rūpnīca Sangārā ražotni izveidojis Rīgas uzņēmums. Tā vadītājs lēš, nomājot ēku, pērkot materiālus, algojot darbiniekus, Daugavpilī iegulda 500 000 eiro. Pasūtījums būs paveikts pāris mēnešu laikā. Ko tālāk? Atbildi vēl jāmeklē. Mēs būtu priecīgi, mums būtu skaidrs plāns par nākamajiem iepirkumiem un nākamā gada kaut kādiem apjomiem un kaut kādām lietām. Mēs tādā veidā varētu pirmkārt palikt šeit Daugavpilī un nofiksēties uz ilgāku laiku, kas dotu atkal vietējai ekonomikai. Aizsardzības līnijai vēl būs nepieciešama munīcija, sprāksvielas un mīnas. Tās neraks laukos, mežos vai zem ceļiem, bet izvietos inženieru resursu parkos. Arī tie vēl jābūvē. Dinīgi Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.